Nu, vēl viena fantastiska vieta Latvijā - Krapes evaņģēliskā luteriskā baznīca. Ļoti skaista vieta. Un tās debesis. Bija saulīti, bet šeit tā kā uz lietu pāris pilītes un smaržo pēc tikko svaigi pļautas zāles. Cik skaisti, vai ne? Pēdējā laikā ceļojot, braukājot pa Latviju, esmu atklājis ļoti garšīgu kafiju. Tagad jāizdomā mazo lielo, kādu es gribu. Sveiki Rundāli, sveiki Jāni. Turpinām baudīt Latviju, arhitektūru, dabu, vasaru. Zvani skand, putniņi čivina, cilvēki tusē. Dzīve pamazām atgriežas ierastā vidē. Nu tad, atkal esi sveicināta Rundāle. Manuprāt, viena no skaistākām vietām Latvijā. Tā vieta un pils fenomenāla. Pils vidiene. Esam pagalmā. Tāds skats, ja neesat šeit bijuši, bet gan jau kad esat. Bet katru reizi, atbraucot uz šejieni, sajūta ir pilnīgi cita. Kā pirmo reizi. Rundāles pils jumta pārbūves 4. kārta. Rit pilnā sparā, kā redzat, viss notiek, visi strādā, bet man ir tāds sajūta, ka šeit vienmēr notiek remonti. Nu, tā braukājot, var aizbraukt arī līdz Bauskai un aplūkot Bauskas pils muzeju. Sen te nav būts. Visapkārt smaržo pēc pļautas zāles. Vārnes ķērts. Nu un tagad saņemiet enerģijas un dabas spēku. Mēs gribam noskaidrot, kas ir šī par upi. Jāni, tell me please. Mūsas upe. Nu, ja tu mani melvo, tad tu saproti, ka mēs dabūsim hate pa šitā.
Nu, ko izbraucu vēl tikai no Rīgas, saprotu, ka zied jau meža rozes. Tik skaisti un fonā pils. Ja es spētu jums nodot šo smaržu, nereāli. Bet tūlīt būs negaiss. Tūlīt būs negaiss. Negaisa laikā. Gribējāt vētru? Tūlīt būs. Būš. Pamatīgi. Interesanti, mēs uzspēsim. Uz mašīnu, vai ne? Bet briest liels negaiss un jau līst. Nepaspējam visu apskatīt. Brauksim vēlreiz. Bet nu kā ir, tā ir. Visi bēg un skrien, lai paspētu uz mašīnu. Mocu! Malc un skrien un bēg, bet es domāju, ka mēs nepaspēsim, jo jau ļoti līst. Ai, ai! Laikam ir jāskrien. Laikam ir jāskrien. Yeah.